2. augustā Rīgas doma par 165 tūkstošiem eiro Vecrīgas sirdi atklāja mākslas objektu kopā pie doma. Nepilns divas nedēļas vēlāk izrādījies, ka objekta iekšēnē uzstādītās šūpoles ir bīstamas. Kādas meitenītes māte Latvijas televīzija atklāja, ka viņas 11 gadus vecā meita šūpojoties guvusi smagus ievainojumus, salauzusi abas kājas. Arī citi bērni norāda, ka brīdī, kad iešūpojušies ātrāk, šūpoles iespiež kājas. Šūpojamies, es tikai šūpojos un šitā kājas aizgāja. Man tikai šī iespieja, tāpēc, ka tad, kad tu šūpojies, šitas ir, tur ir augstāk, te ir zemāk. Un tad kājas paaiziet apakšā dažreiz. Jā. Un tad man vienkārši iespieda kājas. To, ka šūpoles varbūt bīstams, jo pirms nedēļas pamanīs kāds rīdzinieks. Viņš vērsies Rīgas domē, taču pašu vārdiem sakot, nekāda reakcija neesot bijusi. Viņi runā par valsts drošību. Kur šitā ir valsts nedrošība? Šitas ir pēdējais stulbums, ko es varu iedomāties. Tarakāna smadzenes. Rīgas domē skaidro, ka pirms objektu uzstādīšanas un darbības sākšanas tikusi veikta rūpīga inženiera tehniskā pārbauda. Tāpat esot arī inženiera atzinums par objekta drošību. Šis nav domāts kā spēļu laukums. Šis ir vairāk vides dizaina objekts, kuram ir vienkārši klāt pielikt šī iespēja kaut kā viņu pieredzēt savādāk. Un tas ir jāapzinās arī apmeklētājiem. Šūpoļu eksploatācija līdz apsākļa noskaidrošanai ir apturēta. Viens no objekta autoriem, Toms Kampars, saka, ka tiks veikta rūpīga pārbauda. Mūsu vīdes objekta izstrādē, kas ir kā mākslas objekts, bija drošība, bija augsta prioritāte. Un tā ir bijusi numur viens jautājums visu cauri. Eksploatācija ir atkarīga arī no kaut kādā mērā arī cilvēku līdzdalības un esam šajās drošības inspekcijās aicinājuši būt piesardzīgi un šo lietošanu arī uztvert nopietni. Autors soli novērst visus trūkumus. Mākslas objekts ir bijis apdrošināts, tādēļ cietušie var lūgt kompensāciju. Mandarlīcī, Daniels Smirnaus, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.